Tev jās izsaukt ātras, ko vietu vietās. Ātri, liet. Vē ātras. Hop, jā, ātros. Es nezinu, ielabot kaut kāds trūci, lūdzu atbraucat pakaļ. Plantācijas laukiem, tu stulbas laukiem. Uz šitā bagātā kunga plantācijas laukiem, lūdzu atbraucat ātri. Viņš besmiņā, lūdzu ātrā. Labdien, kas viņam noticis? Pūziņš švaks, jo švaks izstāstāt pabā lādiņu. Nav ilgi dabūt kārtīgi ieelpot, būs jāved uz ātrajiem. Čau, mūsu komandas vēlēs ir aizlēties. Mūsu komandas ir jāatpūtas. Es domāju, vienkārši paņemt nūšas. Sveiks! Beidzot, man kādīgais maita mīrs. Kas te notika? Tas maita mīrs. Beidzot. Viņš man gribēja visvairāk naudu. Tieši tā. Bet tagad mēs sadalīsim pa diviem to malacis. Jā, klaubos, nāc man, te uz manu kabinetu. Sveiki! Jā, sveiks. Privēt, atzvanīt kāpēc. Jā, ļoti slikti, ekonomiski grimst, viss grimst. Nu, kur tev tēvs pazūda citā pēkšņi? Viņam nolopim, ka viņam viņš komā guļa slimnīcā. Tas ir drausmīgi. Kas to ir? Es nezinu. Kas tas ir? Zvanam policiju. Jā. Jā, labdien. Izskatās, ka bijis slaktiņš šitajā plantācijās. Jā, sapratāt? Jā. Sveiki! Tātad. Stātais koks. Kaprālās īsies ir ieradies. Jā. Nu, kas te noticies ir? Nu, šeit. Nu, pastāsti. Izskatā tās, kam bijis kaut kas drausmīgs. Un ko jūs domājat, ko mums arī darīt? Varētu noskaidrīt, kas cilvēkņis. Labi. Varbūt jūs... Paņemsim. Paņemsim mūsu mais. Pārjumsim. Oj. Nu, piedodam. Nu, izskatās. Oj, cauri viņš jau izdilis. Ai, nu te palīd. Nu, neko darīt. Ai. O, būs lāk. Iepakojiet sumiņa. Tagad būs jaunas ekspertīze. Līdz ģemšanai? Jā. Piesauksim horāti. Ej, uzreiz. Paldies. Pirmie bija labi. Diet, es dzirdēju, ka jums te kādam ir narkotikas šajā apkārtnē. Nemeklē īsto. Kas tas tur, tas pelēkais? Cik dosat nav? Jau žūks. Tas ir tā kā ir, ne? Tā nav. Tas tev ir runājums. Ņemsiet? Jā. Būs ēdā notestāt. Nu. Tā jau redzēs, ka uzdīties. Nu tā, šis izskatās, kur te man bija tā īrās. Narkomāns esi? Nu, pēc kaut mēs nē, nu tā narkomāns. Labs maits. Es ņem. Daudz tā. Nu? Tu tikai tēc īstis. Es kapci. Nemiet. Vēl apveic. Nāc šur! Nāc,
Paldies jums! Kāds jūs nevarat atlīdzināt? Labi, ir atsēmtu un baukšu. Patam, kas te ir pēlos? Jāma, jūs zvanīšu ambulancei! Oj, man te korišs savainots. Brauc uz plantāciju. Lūdzu, ātri! Vai, viņam nekas īpaši nav. Krāmas vienkārši asiņā vienkārši. Ha. Celēties. Izbūt kārdībā. Palīdzi. Draugs tev kāpēc apnieku. Labi. Saku. Biški snīps netiek. Patībā. Vai, Iero, citu paņems, kas tā mēta. Vēl apģēlēli. Mēģināt viņiem labāk palīdzēt, jā. Palīdz.